Katrai saimniecei savi triki, kā pagatavot gardāko Jāņu sieru. Bet kāpēc gan vienai šiverēt pa virtuvi, ja visi kopā lielo Jāņu siera rituli var sasiet tepat Strazdas muižas pagalmā? Līgo vakarā svētku galds nav iedomājams bez putojoša alus un kārtīga Jāņu siera. Čaklākās saimnieces to sien pašas, taču reti ir tāda, kas savu recepti grib atklāt arī citiem. Tu teici taču, ka palīdziņu nepaņemši. Lai tiek, es neesmu skaudīgi un skopi, lai tiek. Kur zemnieki jau tādā esot? Es esmu zemgalieta. Pēc dzimšanas. Piens, biespiens, olas, sviests un ķimenes. Tās ir tradicionālās Jāņu siera sastāvdaļas. Taču katrai saimniecei ir vēl savi knifi pagatavošanas procesā. Klaigais piens un labi vecs biespiens. Tas jau ar pūciņu? Jā. Jā, var būt ar pūciņu. Jo, nu ir tā, es mājā 2 kg biespiens, tad ir 5 litri svaigais piens. Un tai dzīvai uguni arī kaut kādu nozīmi? Es neesmu uz gāzes plītu un elektrisko plītu nestaisīts, es tikai uz dzīvu. Siera sējai atzina, ka agrāk, kad kūtī bijusi gotiņa, tad saime pie siera tikusi itin bieži. Taču tagad gan to taisa tikai pirms līgo svētkiem. Mājās jau ir sasiet sirs? Nav, šodien pagasts uzsūtīs kurseņu slauci, kas visu dienu pa plīt krāmē, tas kursteņam. Es domāju, ja ir labs sirs un pīrāk, ka tad nu tik tiešām vairāk arī neko Jāņos nevajag. Un garšīgs alus. Tad, kad sirs gatavs, tam būtu jānostāvas. Taču vietēji atzina, ka labu mantu nav ko ilgi turēt un steidza saimnieces veikumu garšot. Kāds vērtējums sīram? Nu, palasāvs. Silts cevišķi. Jūs pati arī sienat? Kādreiz jaunībā. Tagad vairs ne. Pašas sietēs jau tik vienmēr ir garšīgāks. Nu jā, bet viss materiāli jāceneklē. Viņa, protams, biespiens sieras, vajag piens ir. Sevišķi garšīgs, ļoti garšīgs. Kad būs piens, būs biespiens attaisīsim. Tad sievai ar tagad liksiet siet uz Jāņiem? Uz sievu taisi. Ļoti garšīgi arī. Jā. Sievai garšīgāks vai tik pat labs? Nu, bet, nu, protams, ka ne jau tik labs, kā vecmeistar gatavots. Tagad dabūsiet pausi. Nu, kam negadās. Sieru ēda un slavēja arī Dace Mieriņa, Jurģis Rudaks un Talsu televīzija.